Re, viss ēters ir te! Un tātad pievakarē Rīgā un citvietu valsts rietumu un centrālajā daļā vētra sāka zaudēt spēku. Un pat labi esam sazinājušies ar mūsu laika ziņu redaktoru Tomu Brici. Sveiks, Toms, saka, vai stiprākās vēja brāzmas jau ir garām un cik tad spēcīga vētra bija šodien? Šobrīd spēcīgie vēji ir aizvirzījušies uz Latgali un tikai tagad vakarpusē daudzviet Latgalē vēja brāzmas pārsniedz 20 metrus sekundē, bet Rīgā un arī pārējā valstī valsts centrālajā rietumu daļā vējuši patiešām jau krietni vienrimstās. Šeit mēs kartē arī varēsim apskatīt, kādas ir bijušas līdz pulksten 7 vakarā stiprākās vēja brāzmas, kas novērotas Latvijā. Un Rīgā patiesi šī ir kļuvusi par trešo spēcīgāko vētru 21. Gadsimtā. Pilsētas ziemeļos 30 metru sekundē, bet pilsētas centrā vēja brāzmas bija 28 metru sekundē. Un tieši centrā, Rīgas centrā vēl stiprāks vējš ir bijis tikai lielajā 2005. Gada vētrā, kad bija 29 metru sekundē. Un vēl iepriekš 2001. Gadā, 16. Novembrī, bija 31 metru sekundē stipras vēja brāzmas. Bet līdz ar to oficiāli sarkanais brīdinājums nav attaisnojies, vēja brāzmas nav sasniegušas 33 metru sekundē, bet te arī atklājas problēma, ka reģionā, kurā bija spēkā sarkanais brīdinājums, ir tikai divas oficiālās novērojuma stacijas – Rīgas centrā un Daugavgrīvā pilsētas ziemeļos. Piemēram, Jūrmalā, kur šobrīd analizējot sinoptisko situāciju jau pēc vētras aizvirzīšanās un arī skatoties uz postījumiem, šeit, ka Jūrmalā vējš ir bijis spēcīgāks, bet tur nav kas to nomēra. Ir citas, teiksim tā, neoficiālas novērojuma stacijas, piemēram, Latvijas valsts ceļu tīklā, un uz Jūrmalas šosejas viena šāda stacija fiksē 32 metrus sekundē, pat diezgan tālu no atklāta jūras krasta. Bet šajās meteo stacijās mērinstrumenti netiek kalibrēti un tās nav novietotas, kā meteoroloģijā klājas, līdz ar to šos mērījumus nevar saukt par tādiem drošticamiem. Kā vēl vien piemēru var minēt Rīgā uz Zetauvariem debesskrāpiem. Man ir viena privātā meteo stacija un tajā šodien vēja brāzmas sasniedza 34 metrus sekundē, bet tas, protams, neataino situāciju te uz zemes, jo debesskrāpi tiešām ir augsti. Bet, lai arī brīdinājums, varētu teikt, tā nav attaisnojies cipariski, es domāju, ka bija ļoti vērtīgi, ka informācija tiešām pirms vētras izskanēja daudz skaļāk un pievērsa cilvēku uzmanību, un tas bija ļoti labi redzams. Pulksten 10.11, kad sarkanais brīdinājums tika izplatīts, kā cilvēki sociālajos tīklos reaģēja, un arī mūsu sociālo tīklu lapās Latvijas televīzijas ziņdienesta un sabiedrisko mediju portālā LSM, cik ļoti pieauga cilvēku skaits, kas lasa ziņas par spēcīgo gaidāmo vēju. Jo tieši šādās situācijās mums ir jāmēģina izvairīties, ka ir cilvēki, kas nezina par stihiju un dodas ārā, jo sociālajos tīklos cilvēki pēc tam izlasot šīs ziņas arī stāstīja, ka viņi šodien vairs nekur netaisās tādos laikapstākļos iet, netaisās braukt, jo ceļi arī bija apledojuši. Un mums ir jāceņšās ar informāciju izvairīties no tām situācijām, kur mēs varam paglābties no vētras. Protams, ka mēs nevaram dažas stundas pirms vētras nostiprināt jumtus, ka tie neaizlidot vai ka koki nenolūzīs. Tie tiešām lūzīs šā kā tā. Bet tur, kur mēs varam izvairīties, izplatot informāciju pēc iespējas vairāk, tur mums to vajadzētu darīt un meteo dienests un mediji šajā gadījumā, manuprāt, nostrādāja godam, jo postījumi, kā redzams, ir daudz un vētra patiešām tieši Rīgā un Jūrmalā ir uzskatāma par tiešām stipru pēdējo gadu fonu.